Manā tā kā gādībā būs jums pastāstīt par to, kāda ir inflācija tā kā globālākā, tā kā eirozonas un globālākā līmenī, un arī ECB, tā, teiksim, tā interese inflācijā un kāda tāda tā ir. Un pēc tam Ieva turpinās vairāk ar skatu par Latvijas inflāciju, un tad mēs beigās nobeigsim mūsu prezentācijas un tēmu par inflāciju, apskatot nedaudz mana ekonomika, kurā vietā tad mēs varētu atrast šīs visas lietas un kā labāk bērniem izstāstīt. Tātad sākot par inflāciju un ECB. Šobrīd ECB, protams, galvenais mērķis ir cenu stabilitāte. To jau mēs esam tā kā dzirdējuši. Cenu stabilitātes definīcija ir nedaudz mainījusies. Cenu stabilitātes definīcija ECB un Eirosistēmas centrālajās bankās šobrīd ir noturēt gada inflācijas līmeni 2% līmenī vidējā termiņā. Vidējais termiņš gan nav konkrēti nodefinēts, kas tad tas būs, bet tas nav viens gads, bet tuvāk vairāk 2, 3, 4 gadi atkarībā no tā, kāda veida svārstības notiek, bet tas nav viens konkrēts datums, bet tas nav īsti arī viens gads. Un inflācija nosaka pēc saskaņotā patēriņu cenu indeksa, kā jau līdz šim. Tad šeit grafikā jūs varat redzēt, kā ECB un Eirosistēmai kopumā ir veicies pēdējo gadu laikā ar savu mērķu sasniegšanu. Pirms tam mērķis bija nedaudz cits, bet arī 2% tuvu, zem, bet tuvu 2%. Tad mēs varam redzēt, ka pēdējos gados kopš finanšu krīzes lielākoties inflācija ir bijusi tieši zem šī mērķa līmeņa, kas tā kā teorētiski varētu būt atbildis šim mērķa līmenim tuvu, bet zem 2%, bet nu lielākoties tomēr tuvojoties vienam un pat 0%, kas, protams, pilnīgi nav saskaņā ar šo mērķi. Tad nedaudz paskatīsimies, kā tad mēs esam mainījuši šo mērķi un kāpēc. Tad, kā es jau teicu, ECB padome ir šogad apstiprinājusi jauno mērķi. Jaunais mērķis ir jaunas monetārās politikas stratēģijas sastāvdaļa. Monetārā politika tika sastādīta, pārskatīta un paziņota šī gada jūlijā. Tātad galvenās lietas šajā stratēģijā pavisam īsumā, vienkārši iezīmējot, ir, ka ir jauns mērķis, es teicu, ir nomainīts, un šobrīd ir simetrisks 2% inflācijas mērķis vidējā termiņā. Turpinam, kā jau es teicu, inflāciju mērīt pēc saskaņotā patēriņu cenu indeksa, tomēr plānos ir viņu nedaudz uzlabot, pievienojot mājokļu cenu indeksu, mājokļu cenu novērtējumu, svārstību novērtējumu šajā arī indeksā iekšā, kas šobrīd nav iekļauts, bet tas vēl ir procesā, līdz ar to konkrēts datums, kad tas notiks, vēl nav zināms. Tātad šī monetārā politikas stratēģija tika veikta veselu pusotru gadu no 20. gada, protams, nedaudz no sliedējuma izcita pandēmija un rezultātā nebija tik viegli arī to izdarīt un bija citas lietas ļoti steidzams darāms, līdz ar to nedaudz pavilkās šis process ilgāk, bet nu kopumā piedalījās ļoti daudz gan mūsu kolēģi piedalījās dažādās darba grupās, kur izskatīja dažādus materiālus un ar materiāliem visiem par monetārās politikas stratēģiju, protams, var iepazīties ECB mājaslapā. Kas ir vēl viens jaunums, par ko gan es plašāk nerunāšu, bet tikai gribu pieminēt, ka par to gan runās Edvards turpinājumā ilgtspējības jomā. Tad padome ir apstiprinājusi arī vērienību rīcības plānu klimata pārmaiņu jomā. Tātad klimata pārmaiņas arī tiek iekļautas šobrīd ECB stratēģijā. Kā jau es teicu, tiek pārmainīts mērķis no vidējā inflācijas līmenis vidējā termiņā, kas ir pietiekami tuvu, bet zem 2% uz inflācijas mērķi, kas ir divi simetrisks vidējā līmenī vidējā termiņā. Šeit šis mērķis ietver simetrisku pieeju, nevis to, kad ir mums nepatīk vairāk inflācija, kas ir augstāka nekā 2%, un mēs paciešam vairāk inflāciju, kas ir zem, jo šis ir viens no iemesliem bijis, kāpēc šī inflācija ir bijusi zemāka, jo cilvēkiem
gaidot, ka uz augstāku inflāciju centrālās bankas reaģēs asāk, viņi pieņem, ka inflācija būs zemāka par 2%. Līdz ar to tas ir tas, ko mēs esam redzējuši pēdējā laikā, arī ka inflācija ir bijusi vairāk zem 2%. Tas ir veids, kā kādā veidā koriģēt šo gaidu ietekmi. Un, protams, tad, kad tautsaimniecība darbojas tuvu nominālo procentu likmi zemākai robežai, tagad procentu likmes ir ļoti zemas, gan centrālo banku, gan arī starpbanku, gan arī reālās kreditēšanas likmes ir ļoti zemas, tad ir ļoti svarīgi, ka inflācija nenostabilizējas zemā līmenī, lai centrālo banku monetārai politikai būtu pietiekama spēka tā kā inflāciju celt uz augšu. Un ja procentu likmes jau ir zemes, tad, protams, šī politikas spēja ir samazināta. Un lai mēs vēl būtu pārliecināti, ka šī inflācija gaidas tomēr nebūs, ka tomēr inflācija būs zem 2%, tad mēs ietveram arī periodu, ka inflācija varētu būt virs 2% kādu pārējais periodu. Tas nozīmē, ka ja centrālā banka, tā kā tagad, piemēram, redz, ka inflācija ir pakāpusies virs mērķa līmeņa, bet mēs neredzam, ka šī ietekme būs ilgstoša, ka šī ietekme būs vidējā termiņa, bet tikai, piemēram, uz gadu, tad mēs esam gatavi šo inflācijas kāpumu arī paciest. Bet par to nedaudz vēlāk arī. Tad bieži vien tiek uzdots jautājums, kāpēc tad tieši 2%, un šoreiz mēs arī esam pārapstiprinājuši šī 2% nozīmību. Tātad pirmām kārtām ir trīs iemesli. Pirmām kārtām tas ir tāds tā kā korekcijas mehānisms. Tiek ņemts vērā pētījumi, ka statistiski bieži vien šī inflācijas aprēķins tiek nedaudz pārvērtēts, līdz ar to reālā inflācija varētu būt zemāka. Tāpēc nedaudz 0% likmes, 0% inflācija nav īsti cenu stabilitāte, tā būtu, ja mēs sakām, ka statistiski ir nula, tad varētu būt arī nedaudz negatīva. Un kā mēs zinām, negatīva inflācija mēs neviens negribam, jo tad var iekļūt deflācijas spirālē un cilvēki un uzņēmumu atlikt savus pirkumus un investīcijas, kas, protams, mazina izaugsmi. Tad ir drošības rezerve, tas tāds pats iemesls, arī tuvums deflācijai ir ļoti bīstams. Ja mēs esam ļoti tuvu, tad nelielas svārstības var novest jau deflācijā, un deflācija arī ir ļoti tāda, teiksim, lipīga lieta, ka tiklīdz kā mēs nonākam deflācijā, tā var arī sākties šie procesi. Un atšķirības starp valstīm, Eirozonā, kā mēs zinām, ir 19 valstis, un ja mēs sakam, ka ir 0% inflācija, tad daļai no viņām būtu jābūt deflācijā, un tas arī ir tas, ko mēs negribam. Līdz ar to 2% līmenis ir tas optimālais, lai visas valstis varētu būt tuvu pozitīvā, bet cenu stabilitātes līmenī. Nedaudz par pēdējā laika notikumiem, kas tad ir noticis. Šobrīd mēs zinām, ka preču un pakalpojumu cenas ir tā sākušas kāpt, inflācija ir kāpusi. Kas tad ir tie galvenie faktori? Šeit pirmajā grafikā redzams, ka naftas cenas pēdējā laikā ir ļoti būtiski kāpušas, bet ne tikai naftas cenas, ir daudz citu cenu, kas arī ir būtiski kāpušas. Šeit ir kopējo globālo cenu, preču cenu indeks, kas ir būtiski kāpis pēdējā laikā. Kas tad ir tie faktori, kas to ir ietekmējuši? Pirmām kārtām tas ir milzīgais pieprasījuma kāpums pēc pandēmijas. Attīstītās valstis vakcinācijas pieejamības dēļ ir atvērušas savas ekonomikas un arī tai skaitā uzkrājumi, kas ir veidojušies pandēmijas laikā, vai arī jebkādi citi iztrūkumi tiek aizpildīti ļoti lielā ātrumā un liels pieprasījums gan pēc precēm, gan pēc enerģijas materiāliem, gan dažādiem būvmateriāliem ir ļoti liels pieprasījums pēc celtniecības pakalpojumiem rezultātā būvmateriāliem. Un šis veido ļoti lielu pieprasījumu, bet, diemžēl, piedāvājums netiek šim līdzi. Pirmām kārtām piedāvājums netiek līdzi, tāpēc, ka attīstītās valstis, kuras bieži vien ir šo materiālu eksportētājs, nav varējuši tik ļoti ātri savakcinēties un tur ļoti ierobežo vēl ekonomikas rādītājus un arī saslimstība bieži vien kavē ražošanas tempus.
Tā ir viena lieta, un otra lieta ir arī problēmas ar kuģošanas, ar transportēšanas pakalpojumiem, jo arī tur dažādi vīrusu izplatība uz kuģiem un karantīnas, kas ir jāievēro, nosaka to, ka kuģi nespēja pietiekoši efektīvi šīs preces un pakalpojumu preces pārvadāt, kas rezultātā sadārdzina arī šīs tirdzniecības cenas. Līdz ar to mēs redzam šobrīd, ka no lielā pieprasījuma un nepietiekamā piedāvājuma cenas tiek spiestas uz augšu ne tikai enerģijas, bet arī citos. Bet es nedaudz pievērsīšos vairāk enerģijas cenām, un pēc tam Ieva vairāk pievērsīsies nedaudz citām cenām. Tur tad jūs varēs redzēt to kopskatu. Bet nu kopumā, kā es jau teicu, tad var redzēt, ka inflācija ir kāpusi visā pasaulē tieši šo iemeslu dēļ. Tad blakus grafikā varam redzēt, kā ASV ir visstraujāk kāpusi inflācija šobrīd pēdējos mēnešos, pēdējā pusgadā, teiksim tā, arī pasaulē kopējā inflācija šī dzeltenā līnija ir kāpusi, un arī eirozonā, kur ir nedaudz mazāk, bet pēc liela tāds, tā kā mērenas tās svārstībām, inflācija ir būtiski kāpusi pēdējos mēnešos. Kas tad ir noticis? Kādi ir tie faktori? Mums, protams, kā monetārās politikas veidotājiem ir jāsaprot, vai šie faktori ir pārējoši, vai šie faktori ir uz palikšanu, lai mēs zinātu, vai inflācija tiek ietekmēta vidējā termiņā vai tikai īsā termiņā. Un ja vidējā termiņā, tad, protams, monetārai politikai ir jārēģē, ja īsā termiņā, tad monetārai politikai ir jāskatās cauri šīm svārstībām. Tad jautājums ir tāds, mēģināsim kopā atbildēt, vai tad šīs svārstības tagad ir tā kā pārējošas vai tomēr ilgāka termiņa. Tad mēs redzam, ka pirmām kārtām inflācija ceļās visās eirozonas valstīs. Šeit mēs redzam dažādu eirozonas valstu inflāciju un dzeltenā ir pamatinflācija. Pamatinflācija ir redzam, kad ir daudz zemāka nekā kopējā inflācija. Pamatinflācijā neietver tādas svārstīgās preces kā pārtika un enerģijas cenas, jo, protams, mums ir nepieciešams redzēt to pamata inflāciju, inflācijas īsto tā kā svārstīgumu un enerģijas cenas un pārtikas cenas, kuras ietekmē bieži vien tirgu, finanšu tirgos kotētās enerģijas cenas un pārtikas cenas, kas ļoti, ļoti svārstās, kas bieži vien ir redzams, kad ir ļoti liels pieaugums un nākamajā gadā vai pat nākamajā mēnesī ir tieši tikpat liels kritums. Tas, protams, uzreiz parādās inflācijā, bet mēs īsti nevaram nekādus secinājumus no tā veikt. Līdz ar to mēs ņemam un skatāmies gan kopējo inflāciju, gan arī pamatinflāciju. Bet ko mēs redzam, ka visās Eiropas valstis, eirozonas valstīs tomēr inflācija ir paaugusies, pat Maltā, kur inflācija pirms tam bija negatīva, šobrīd jau viņa ir pozitīva. Bet nu ļoti, ļoti atšķirīgos līmeņos. Kas tad ir tie galvenie faktori, kas ir ietekmējuši, nevis faktori, bet sastāvdaļas? Kurš tad sastāvdaļas? Mēs redzam, ka ir kāpušas pēdējā laikā, kas tad veido to lielo inflāciju. Šeit mēs redzam inflāciju pa komponentēm, sadalījumā pārtikas cenas, rūpniecības preces izņemot enerģiju, tur lielākoties ir dažādas vidēja ilguma lietošanas preces, piemēram, apģērbi, apāvi un daudz citas nelielas preces. Un tad ir enerģija un pakalpojumi. Tad mēs redzam šeit, ka lielāko tiesu no šī brīža straujās inflācijas kāpuma tomēr veido tā enerģija. Līdz ar to es arī pieņemtu, ka šo mēs varam norakstīt vairāk uz tādu svārstīgāku, kas būs, kas šobrīd ietekmē to inflāciju, tieši globālās cenas, tieši globālo cenu piedāvājumu pieprasījumu nesabalansētību. Te mēs redzam arī ļoti svārstīgo rūpniecības preces, izņemot enerģiju, protams, arī citu preču importa cenas tiek ietekmētas no tirdzniecības problēmām. Rezultātā mēs arī redzam svārstīgumu šeit, bet par to, vai tas ir permanents vai pārējošs, to mēs šobrīd vēl nevaram redzēt. Te arī, protams, ir nedaudz kāpušas pārtikas cenas, bet šī ietekme tā kā salīdzinoši ir mazāka. Bet par to, ja, kā es jau teicu, Ieva pastāstīs Latvijas kontekstā, kur ir lielāka ietekme. Viens no lielajiem jautājumiem šobrīd ir
gāzes cenas un elektroenerģijas cenas. Tāpēc es ieliku arī šeit grafiku un nedaudz parunāsim arī par šo. Te mēs arī, protams, zinām Latvijā, ka elektroenerģijas cenas tiek ietekmētas, bet kopumā globālais skats, protams, ir no tā, ka gāzes cenas šobrīd ir būtiski uzšāvusās debesīs. Te mēs redzam gāzes cenas biržā, Nīderlandes dabas gāzes birža. Šīs cenas ir kāpušas būtiski. Nākotnes darījumi gan paredz, ka šīs cenas varētu drīzumā samazināties, bet nu, te, protams, ir jautājums par piedāvājumu pieprasījumu problēmām atkal. Te ir tas pats stāsts, ir milzīgs pieprasījums, pieprasījums gan šoreiz nevis pandēmija, nu, daļai arī pēc pandēmijas eiforijā, teiksim tā, ir ļoti liels pieprasījums pēc dažādām precēm pakalpojumiem, līdz ar to ļoti liels enerģijas pieprasījums ražošanai, enerģijas pieprasījums kopumā, bet, protams, ir bijusi arī ļoti augsta ziema un ļoti karsta vasara, kas, protams, nozīmē, ka elektroenerģija tika tērēta ļoti daudz, tieši dažādi apkuras un ventilēšanas pasākumiem, un gan Eiropā, gan, piemēram, Ķīnā, kas ir milzīgs tirgus, ir samazinājušās rezerves. Un šobrīd šīs rezerves tiek ļoti lielā ātrumā pildītas, plus vēl, protams, šis lielais pieprasījums ir ražošanas kāpuma dēļ, kas kopumā nozīmē, ka pieprasījums ir daudz lielāks par piedāvājumu, un piedāvājums atkal ir nedaudz samazināts, piemēram, Krievijas šobrīd samazinātā piedāvājuma dēļ. Bet nu, kopumā arī šī situācija ir tāda, ka pieprasījums neatbilst piedāvājumu, līdz ar to mēs redzam cenu šaujamies debesīs. Bet nu, cerams, ka arī tirgus analītiķi saka, ka šis varētu tomēr atrisināties drīzākajā laikā, ja šīs piegādes tomēr atjaunosies. Bet šī līdz pavasarim gaidāms tomēr, ka šīs elektroenerģijas cenas varētu turpināt kāpt. Protams, to, cik elektroenerģijas cenas kāpja katrā valstī, nosaka dažādi regulējumi, dažādi tirgus veids, kāds ir elektroenerģijas tirgus, kāds ir katrā valstī. Un te mēs arī redzam, ka gāzes cenas, piemēram, ir kāpušas, šeit ir visas eirozonas valstis, samazinājušās Slovākijā, kur ir pilnīgi cita situācija, līdz kāpušas pat 50%, 40%, 48% dažās valstīs eirozonā. Bet arī pilnīgi citādāks, līdzīgs, bet citām valstīm atkal šis kāpums ir redzams vairāk tieši elektroenerģijas. Un papētot nedaudz tās elektroenerģijas cenu ietekmi, kāpēc, piemēram, Latvijā šī ietekme ir mazāka, lai arī mēs jau pat izjūtam šo enerģijas kāpumu, elektroenerģijas cenu kāpumu, tad redzam, ka šajās valstīs, Igaunijā, Spānijā un Kiprā, tur tie līgumi ir daudz vairāk piesaistīti tieši tirgus cenām, tirgus svārstībām, un nav tādas cenas, kas ir tā kā izlīdzinātie maksājumi, kas bieži vien Latvijā ir ļoti populāri. Līdz ar to šos izlīdzinātos maksājumus pacelt cenu ir ļoti daudz grūtāk nekā fleksiglākiem pievienojumiem, kas ir katru mēnesi tiek pārskatīti atkarībā no tirgus cenas, kas, protams, ir labi brīdī, kad tirgus cenas samazinās, bet šobrīd tā situācija ir diezgan sarežģīta. Kas, protams, noteikti ietekmē inflāciju, ir arī darba tirgus jautājums par to, cik daudz no inflācijas aiziet, cik daudz inflācija nāk no tieši algām. Šobrīd gan mēs neredzam, un tā inflācija, kas nāk no algām, protams, veidotu to permanento, to ilgstošo ietekmi, kas mums būtu ļoti svarīgi saprast, vai viņa šobrīd inflācijā ir, vai ir tomēr tikai tā pārējošā ietekme. Tad ļoti svarīgi ir skatīties algu dinamiku un darba tirgus dinamiku kopumā. Šobrīd algās mēs īsti vēl neredzam tādu ļoti būtisku kāpumu, kas varētu veicināt nākotnē inflāciju tieši no patēriņa pieprasījuma kāpumu. Bet var redzēt, ka arī bezdarba līmenis, piemēram, kopējā eirozonā, nav vēl atgriezies pirms pandēmijas līmenī, bet ir jau tomēr turpina samazināties. Tas nozīmē, ka šobrīd situācija darba tirgū ir labvēlīga,
bet diezgan daudz cilvēku joprojām atrodas tādā tā kā brīvā stāvoklī un meklē darbu. Līdz ar to šīs darba tā kā, pieprasījums pēc darbiniekiem, protams, varētu veidoties dažādu šī lielā pieprasījuma dēļ un ražošanas attīstības dēļ, bet šobrīd mēs vēl neredzam, ka tas veidot ļoti, ļoti būtisku spiedienu uz cenām. Un šeit arī, protams, sākotnēji pandēmijās bija dažādi dīkstāvas pabalsti, dīkstāvas schēmas, kur no sākuma dažādās valstīs šeit gan netulkots grafiks, jo mums šī informācija nav pieejama, šo es dabūju no Deutsche Banka pētījuma. Šeit ir lielāko valstu dalības schēmās dažādās un var redzēt, ka šobrīd jau šī dalība ir samazinājusies, te jau jūlija dati, bet arī turpinājusi ir samazināties šī dalība dažādos dīkstāvas schēmās ir līdz zem 2%. Līdz ar to šeit mēs arī redzam, ka ir neliela daļa cilvēku, kas vēl joprojām ir bez darba un turpina darboties šajās dīkstāvas, bet ļoti neliela. Bet tomēr cilvēku daudzums, kas ir gatavi strādāt, vēl ir pietiekams, lai neveidotos būt cenu spiediens. Kā es jau teicu, ļoti svarīgi ir zināt, ko tā kā cilvēki gaida no inflācijas, lai redzētu, kādā veidā teiks, veidotas šie lēmumi, prasītas algas lielākas, liktas cenas uzņēmumi savas cenas veidot. Tas veidojās no gaidām. Un šeit gaidas mēs apskatāmies tieši finanšu tirgos iecenotās inflācijas gaidas, tātad ko finanšu tirgi domā, kāda inflācija būs. Un tas ir ļoti svarīgi, lai saprastu, kāda spiediena inflācijai veidosies un saprastu, vai inflācijas tā kā šī brīža inflācijas kāpums ir. Ir tāds uztraucošs vidējā termiņā vai tomēr nav īsti uztraucošs vidējā termiņā. Tad nu redzam šeit, kad saliktas ir kopā gan ASV inflācijas gaidas, kā es jau teicu, ASV inflācija bija, kā jūs redzējāt, daudz augstāk šobrīd nekā Eirozonā un kopā Eirozonas. Eirozona, tātad šeit mēs redzam 2% līmeni, šeit ir 2% līmenis, kas ir šis ECB mērķa līmenis. Un redzam, ka inflācijas gaidas lielu daļu laika šobrīd ir bijušas tiešām zem, būtiski zem, pat tuvu 0,5% inflācijas, 0,5% inflācijas. Šīs gaidas ir ilgākā termiņā, cilvēki, finanšu tirgi šīs gaidas gaida pēc 5 gadiem 5 gadu inflāciju. Tas nozīmē, ka rektīgi pēc 10 gadiem ilgtermiņa inflācijas gaidas šīs ir. Un mēs redzam, ka cilvēki joprojām gaida, ka Eiropas centrālā banka, ja Eiropā inflācija nesasniegs šos 2% pat pēc 10 gadiem. Par spīti tam, ka šobrīd ir šis ātrais kāpums, tad tomēr finanšu tirgi uztver, ka šobrīd šis inflācijas gaidu līmenis ir 1,8. Tas nozīmē, ka mēs pat negaidām vēl, lai ilgtermiņā šis inflācijas līmenis būtu 2%. Līdz ar to no šī viedokļa mums īsti vēl uztraukties nevajadzētu. Un vēl arī, protams, tas, ko ECB prognozē. ECB prognozē šobrīd inflāciju. Šobrīd mēs redzam, ka septembrī, piemēram, rādījums inflācijas bija 3,4, bet kā es jau rādīju, tas lielākā ietekme šobrīd ir no enerģijas cenām, kas lielākoties ir pārējoši tieši naftas cenas, kuras ir ļoti svārstīgas. Tātad var redzēt, ka 2020. Gadā, protams, šī inflācija bija ļoti zema, pandēmijas ietekmē 0,3. 21. Gadā šogad gaidāms, ka tā būs uzkāpus līdz 2,2%, arī, protams, šo svārstību ietekmē. Šī situācija ir ļoti būtiski ietekmējusi un inflācija ir nedaudz virs mērķa līmeņa, bet kā jau mēs teicām, ka lai vidējā termiņā būtu cenu stabilitāte, mēs esam gatavi paciest inflāciju, kas ir virs mērķa līmeņa nedaudz. Un pēc tam idejā termiņā tomēr redzam, ka 2022. Gadā, 2023. Gadā inflācija samazinās
gaidāms ir 1,7 un 1,5. Kas, protams, nozīmē, ka ECB savu mērķi nesasniedz, un kas nozīmē to, ka Eiropas centrālajai bankai ir jāturpina atbalstošā monetārā politika, ja šīs gaidas vai šīs prognozes tā kā neuzlabosies un nesasniegs šos 2%. Un tas no manas puses viss. Paldies, vai es gribētu lūdzu, lai visi, kam ir jautājumi, varbūt šobrīd jau, vai ja ir jautājumi par Latvijas inflāciju un varbūt tad pēc Ievas prezentācijas. Bet varbūt jau ir kāds jautājums par manas stāstīto. Paldies jums. Es arī gribu piebilst, jā, tātad varbūt tās tiešām varat arī pajautāt, saprot, ka Krišķis arī prezentācija tiešām informatīva un bagāta, un uzreiz varbūt tās arī tie jautājumi nerodas. Man varbūt tās ir Krišķi vienkārši viens tāds īsts jautājums, Mišam ir jautājums, jā. Es pēc tā stāvu izmantos mēs. Man ir jautājums tāds. Nu, centrālā banka, Eiropas centrālā banka ilgstoši stimulējušo monetāro politiku. No helikopteriem jūtu nauda nāk arī man iekrīšis tas. Bet inflācijā nu, īsti neparādās. Arī nu, tagad bišķiņ pēdējā laikā ir, bet ar ko to var izskaidrot? Tik daudz stimulē, bet inflācijas nav. Jā, tas ir bijis ļoti labs jautājums. Tas ir jautājums, ar ko centrālā banka nodarbojas pēdējos, gan centrālā banka, gan dažādi analītiķi nodarbojas pēdējos, nezinu, cik gadus jau, un šī diskusija ir bijusi. Šeit ir dažādi iemesli, gan tas, ka ir daudz būtiski augusi konkurence, attīstoties digitālajiem rīkiem dažādiem, līdz ar to ir iespējams pasūtīt ne tikai preces internetu veikalos, bet arī pakalpojumus pirkt no dažādām pasaules malām. Līdz ar to šī konkurence nav vairs tikai viena reģiona ietveros, bet ir daudzu reģionu ietveros, un šis iemesls varētu būt ļoti noteicošs tajā, kad inflācija vispār visā pasaulē ir nedaudz zemāka nekā iepriekš mēs esam novērojuši. Bet, piemēram, ASV šī inflācija ir nedaudz augstāka par Eiropu. Šeit viens no iemesliem, ko bieži vien citē, bet arī nav vienīgais, ir tas, ka, piemēram, ASV tirgus koncentrācija ir lielāka, uzņēmumi ir lielāka un viņiem ir lielāka tirgus daļa nekā Eiropā. Eiropā ir mazāki uzņēmumi un rezultātā arī lielāka konkurence. Līdz ar šo šīs cenas šiem uzņēmumiem neizdodas tik viegli šos izmaksu spiedienu tieši pārvērst cenās. Nu, ir daudz un dažādi iemesli, digitalizācija, jā, globalizācija, tas, ka mēs varam pārdot, pirkt dažādos, šie ir galvenie. Paldies.